Vai tev ir mašīna, ko jau sen vēlies pārdot, bet nevar no tās šķirties? Lat Auto LV iesaka, nedomā gari, bet ievieto sludinājumu un prasi tādu cenu, par kuru nebūtu žēl pārdot savu uzticamo braucamo. Lat Auto LV ir bezmaksas sludinājuma portāls. Tu vari viegli pārbaudīt, kāda ir tavas mašīnas tirgus cena. Turklāt, šis ir labākais laiks, lai uzrunātu vislielāko pircēju skaitu. Lat Auto LV tiek reklamēts visur – TV, radio, uz ielas un internetā. Lat Auto LV ievieto auto sludinājumu par brīvu un pārdod izdevīgāk.